Jā. Jūs esat vienīgie ar A variantu. Abi tā kā vairāk piesaistī. Mēs cēlējamies A, tāpēc, ka pa vidu. Uz vienu stundu, tas ir nosaka kaut kādu laiku, vienu stundu, kad izslēdz gaismas. Nu, īsti vēl izslēdz gaismas un pēc kad dzīvo tumsā. Dzīvo tumsā. Aiziet! Erudīcijas spēle Vides erudīts. Jauniešiem būs jāatbild uz jautājumiem un jātiek galā ar praktiskiem uzdevumiem par cilvēku ietekmi uz vidi un pareizu atkritumu apsaimniekošanu. Tiekamies 8. oktobrī, 2004. pēcpusdienā, kanālā RTV. Organizē Daibes ilgtspējas centrs, partneri SIA ZAO un RTV. Projektu finansē Latvijas Vides aizsardzības fonds.